Bruno Bulders un Ričards Edgars Zariņš gatavojas sacensībām Vācijā, kur boksa turnīrā piedalīsies karavīri no sešām valstīm. Viņi abi ir valsts aizsardzības dienesta karavīri, kuru kopā ar citiem jauniešiem dienestu uzsāka pagājušā gada jūlijā. Es padomāju, kādēļ gan neiziet to ātrāk, lai tas nebūtu jādara vēlāk dzīvē. Es pie tam varētu pa to laiku līdz galam izdomāt, ko es vēlos darīt savā nākotnē un vienkārši iegūtu sev noderīgas zināšanas gan militārajā jomā, gan vispār kādas prasmes, kas manuprāt varētu noderēt arī nākotnē jebkur citur. 11 mēneši, kas jāpavada valsts aizsardzības dienestā, puišiem drīz būs pagājuši. Viņi atzīst, ka bijuši patīkami pārsteigti un iepriecināti par lielajām un dažādajām sportošanas iespējām armijā. Ļoti interesanti, ļoti smagi, bet ļoti patīkami. Ļoti daudz arī ir biedri, kas trenējās, ar ko patrenēties kopā, pastāvēt pāros. Arī treneris ir ļoti labs, tā kā viss ļoti apmierina. Aiziet, hop, boks! Treneris, treniņi grupas, viss, kas vajadzīgs. Nacionālo bruņoto spēku boksa treneris Maksims Ivančikovs stāsta, ka rudenī uz treniņiem sākuši nākt aptuveni 11 valsts aizsardzības dienesta karavīru, kas tagad trenējas kopā ar profesionālā dienesta kareivjiem. Es domāju, ka viņiem īstenībā iet labāk nekā profesionālā dienesta karavīriem. Viņi vairāk ir motivēti, par cik viņi ir jauni gados un viņi grib iemācīties. Līdz ar to ar viņiem ir prieks strādāt, tiešām prieks. Viņiem ļoti patīk. Ir daudz ko iemācījušies, un tā ir tiešām fantastiska iespēja, kad viņi to nav nekad darījuši. Kopumā interesi par boksu esot aptuveni 40 karavīriem, kuri ir regulāri apmeklē treniņus. Droši var apmeklēt brīvajā laikā boksa treniņus. Noteikti 4 reizes nedēļā. Kā jūs redzat, mums ir ļoti skaista, perfekti ierīkot zāli, viena no labākajām Latvijā. Tā kā ir viss iespējas. Pēc 9 mēnešiem valsts aizsardzības dienestā Ričards jau parakstīs līgumu par pievienošanos profesionāliem dienestam. Tā visa armijas lieta un cik ļoti pretība nākoša ir un arī tāds iespējas arī kā šeit, piemēram, trenēties boksā. Savukārt Bruno pēc valsts aizsardzības dienesta paņems nelielu pauzu un tad izlems, ko darīt tālāk. Pēc dienesta, ja es neturpināšu, tad es domāju, ka noteikti būs tie brīži, kad atcerēšos tās labās atmiņas un būs kaut vēlme atgriezties. Bet, nu, iespējams, arī es atgriezīšos un turpināšu profesionālo dienestu tā, kad nekas nav izslēgts. Vēlot labus rezultātus puišiem starptautiskajās boksa sacensībās, Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.